Jealousy would mir slay ira yumsvisir no deva tava dala un sveta gada. She's dance pardomam, kasi duomat sai svedienai piektai svedienai pets vasar svetkiem. Ir no Matei Evangelijas 11. Nodaļas sākot ar 16. Pantu. Tur mēs lasam un dzirdam Jēzus Kristus vārdus. Kam lai es šo paudzi pielīdzinu? Tā pielīdzināma bērniem, kas sēd tirgus laukumā un sauc uz līdzbiedriem. Mēs jums stabulējām un jūs nedejojāt. Mēs jums dziedājām raudu dziesmu un jūs nevaiminājāt. Nāca Jānis, viņš nedz ēda, nedz dzēra, bet tie saka, viņā ir dēmons. Nāca cilvēka dēls, viņš ēd un dzer un tie saka, lūk, izēdājs un vīna dzērājs, muitnieku un grēcinieku draugs, bet gudrības darbi ir pareizi. Tāds interesants tulkojums, bet es mēģināšu mazliet jums to paskaidrot šodien. Es gribu to darīt vairāk šodien stāstu veidā, vai es lūdzu? Mīļais debesu Tēvs, mēs lūdzam, lai Tavs svētais gars iedvesmo manus vārdus un katru klausītāju dzirdēšanu, lai caur šo Tavu vārdu, kas ir un paliek mūžīgā patiesība, lai Tu uzrunāt mūs ik katrus un vadīt mūs tālāk caur savu svēto garu, Jēzus Kristus vārdā. Amen! Ko es gribēju teikt, es šodien vairāk stāstu veidā gribu jums izteikt šo patiesību, ko Dievs man ir licis uz sirds un ko viņš pats šeit raksta svētos rakstos. Mazliet par manu teoloģijas studijas ceļu. Es iesāku studēt Čikāgā, kad Dievs man dzīvi pārmainīja 79. Gadā. Pēc tam es pirmo reizi sāku domāt, ka varbūt man būtu jāstudē pa mācītāju. Un jautājums pirmais bija, kur lai es studēju. Un tur bija garāks stāsts, bet īsais stāsts ir, kad es iesāku studijas Čikāgā. Es nebiju pie luterāņiem. Un mans pirmais istabs biedis, tā skola bija drusku ziemeļiem no Čikāgas, bet mans pirmais studiju biedis, istabs biedis, viņam vārds bija Danny Tedder. Viņš bija no Dienvidu Amerikas, viņš uzauga baptistu baznīcā, un es ļoti labi atceros, kā viņš teika, viņš tika audzināts ar šādiem sakām vārdiem. Viņš teica angliski, viņš tika mācīts to that you shouldn't drink, smoke or chew, or go with girls who do. Tas angliski saskantā interesantā veidā, es mēģināju tulkot latviski. Viņš tika mācīts, audzināts, lai nedzer, nesmēķē un nekožjā un nepavad laiku ar meitenēm, kas to dara. Mana Dēnī ļoti labi sapasē, jo mums abiem patīk aba un bīrs, alus. Viņš nesmēķē, bet viņš kožlāja. Ko nozīmē kožlāt? Anglis čū, nevis gumi, bet viņš čūja tabaku. Tabaku. Viņam bija mutē tabaku un viņam istabā bija tāds trauks, kur šādien tā viņš iešpļauj. Tas pats līdzīgs kā kafijas dzeršana dēl viņam. Un mums, protams, patīk alus, un šādien tad mēs braucām uz nogalēm. Skolās to nedrīkstēja darīt, nedrīkstēja smēķēt, nedrīkstēja dzert. Un so mēs braucām prom uz dažiem krogiem šad un tad, un tad braucām apakaļ, un mums abiem diviem mums laikam tāda reputācija veidojās, un es nekad neaizmirsīšu, kad mūs kāds no studentiem blakus, kas mums dzīvoja apkārt, bija uzlicis uz guļamistabas durvīm šo zīmi, un tai zīmei bija šie vārdi. Redzi, kāds negausis un vīna dzērājs, muitnieku un grēcinieku draugs. Tas, protams, ir citāts no Matei Evangelijas lasījuma, ko mēs nu pat dzirdējam 11. Nodaļas 19. Pants. Un es atceros, kad es to lasījām, es to ņēmu, un mēs to ņēmām kā komplementu, jo tas bija pārmetums, ko Jēzus Kristus pats saņēma par to veidu, kā viņš dzīvo. Jēzum patīk uzdzīvot. Es nesen skatījos filmu sēriju, saucās The Chosen,
un par pirmais brīnums, ko Jēzus darīja, bija Kānā laulībās. Un tur Jēzus ne tikai dzēra, viņš dejoja, viņš priecājās, viņš smaidīja. Un cilvēki nav pieraduši pie tādu Jēzu. Un šī skolā arī mans uzskats, un tā ir viena galīga kristietībā, ka cilvēki var būt ļoti padaudz iesprinzēti un sažnaukti savā ticībā. Un ļoti tā, citos vārdos gandīs tāda legalistika, viņa burtu kalpi varētu tā teikt, un viņi tad skatās bieži vien uz leidu cilvēkiem, kas tā kā dzīvāk, izsaka savu ticību vai kaut ko tam līdzīgi. Un, bet es zinu, ka visi tie cilvēki, man bija ļoti labs laiks arī skolā, tie studenti mīlēja Dievu, man ļoti, es negribēju īstenībā iet prom no tās skolas, bet tad man bija jāsāk domāt praktiski, ko es tad darīšu ar grādu, maģistra grādu, divinity, kur es kalpošu. Un tad man tikai pacēlās doma, ka varbūt es varu kļūt par luterāņu mācītāju. Un tad man bija jāizgudro vēl, kur es studēšu, jo tur ir atkal dažādas skolas Amerikā. Un es galā īsais stāsts ir, ka es aizgāju uz St. Louis, uz Missouri Synod skolu. Un tur man bija pretstats tam, ko es piedzīvoju Čikāgā. Tur man izlikās, ka visi studenti dzer un uzdzīvo, un bija rudens, es atceros, un Oktoberfest, un pirmais skolas žurnāls, es atceros tā bilde, bija viens teoloģijas students ar vienu lielu ausmucu savās rokās. Un studenti, ka viņi nāc ārā no savām klasēm, tūlīt iepīpēja un smēķēja, un es tā, man bija grūtības redzēt atšķirību, kaut kādu atšķirību starp viņu, un pārējo pasauli, un tā man izlikās kā otra galība. Jēzus teica, kā viņš teica, mēs jums sēru dziesmas dziedājām, un jūs neraudājāt. Tā ir otra tāda galība, kad cilvēki var par daudz sērot un būt par daudz nopietni savā ticībā. Es atceros, ka pirmo reizi mums bija lūkšanas tāds sanāksim tādī Missouri Synodē, un es biju gatavs brīvi lūgt un izteikties, un viņi ierāvās savās grāmatās un savās formulās, un it kā nevarēja lūgt Dievu bez kaut kādas formas un kaut ko tam līdzīgi, un atkal man bija grūti to saprast. Galā atkal es sapratu un iedzinājos vairāk tajā teoloģijā, es redzēju, ka tā nav tā problēma, bet kā bieži cilvēki to rīkojās, tā ir cita lieta. Nāc pie slēdzien, kad Dievs grib, lai mums būtu abi divi, aba un alus. Viņš grib, lai mums būtu gars un lai mums būtu vārds un lai mums būtu dzīvība un lai mums būtu saturs tai dzīvībai. Un abas divas šīs lietas sadar kopā. Es nesen lasīju vienu grāmatu, sāku atkal no jauna lasīt, The Quest for the Radical Middle. Es domāju, tas ir radikāls ceļš, ko Dievs vēlās, lai mēs staigam, kas ir pa vidu no tām galībām. Vieni, ka mēs esam pa daudz strikti vai burtu kalpi, otrs ir, ka mēs esam pa daudz brīvi un nevienam nesam atbildīgi. Un Jēzus, es domāju, mums piedāvā šādu ceļu. Šīs dienas evaņģēlijas lasījumā mēs lasam, nāciet šurp pie manis visi, kas esat bēdīgi un grūtsirdīgi. Es jūs gribu atvieglināt, es pasvītrošu dažus vārdus. Ņemiet uz sevi manu jūgu, mācaities no manis, jo es esmu lēnprātīgs un no sirds pazemīgs, tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm. Jo mans jūgs ir patīkams un mana nasta viegla. Padomājiet par šiem vārdiem atvieglināti. Divreiz tiek lietotas vārds. Angliski tas ir rest. Come, I will give you rest. Otrs vārds ir atvieglojums. Easy. Dieva ceļš ir easy vai viegls ceļš, varētu tā teikt. Un trešais ir patīkams, kas ir angliski tulkots light. Vai viņš nenosver, mēs esam tā kā nasti nos un mēs esam brīvi staigāt. Tas ir Jēzus Kristus ceļš. Es domāju, kas padar to grūti ir, kad velns mūs velk uz vienu galījību vai otru. Mēs paliekam burt kalpi, varētu tā teikt, vienā pusē, vai mēs esam pa daudz brīvi garā un mēs aizlidojam kaut kur projām un mēs neesam, mums trūkst līdzsvars. Tas ir, ko Dievs grib, vai mēs atrodam to vidus ceļu. Jēzus teica, stunda nāk un ir jau klāt, kad īstie dievlūdzēji pielūgs tēvu garā un patiesībā. Nav tikai gars, nav tikai patiesība, bet patiesība un garam jābūt kopā. Tas ir Jēzus Kristus ceļš.
nav vēl tikai mans Čikāgas istabas biedrs Dēnijs, mīļākā grupa, un anyway, Abba, mums abiem diviem patīk Abba. Un Abba ir viena tāda dziesma, kurā var, viņa tā bija viņa mīļākā dziesma arī no Abba. Un šeit var dzirdēt Jēzus Kristus vārdus. Es neesmu to tulkojis latviski, bet es mēģināšu varbūt izteikt daļai to domu. Tie, kas angli saprot, if you change your mind, un tas sākumpunkts ir grēka nožēle, kas ir mainīt mūsu domas vai mūsu domāšana. Tā vieta Matejas evaņģēlijas nodaļā, evaņģēlijas lasījumā šodien, kas trūks, ir tieši Jēzus saka, ka mums jāmaina mūsu domāšana. If you change your mind, Abba, I'm the first in line. Honey, I'm still free. Take a chance on me. If you need me, let me know. Gonna be around. If you've got no place to go when you're feeling down. If you're all alone when the pretty birds have flown. Honey, I'm still free. Take a chance on me. Gonna do my very best and it ain't no lie. If you put me to the test, if you let me try, take a chance on me. Tas ir kā Dievs saka, dod man iespēju, tavu dzīvi iespaidot un mainīt uz labāku ceļu, uz labāku virzienu. Dziesma beidzās, let me tell you now, my love is strong enough. Mana mīlestība ir pietiekama stingra un stipra. To last when things are rough, it's magic. You say that I waste my time, but I can't get you off my mind. I can't let go, because I love you so. Tas ir Jēzus aicinājums un vārds mums katram, lai mēs atrodam to līdzsvaru, kas ir sekojot viņam. Un lai mēs atrodam to spēku, ko viņš arī mums piešķir caur svēto garu. Šīs dienas vēstules lasījums ir no Romiešu vēstules 7. Nodaļas, bet īstenībā Pāvils tur apraksta savu pagātni. 8. Nodaļā viņš apraksta savu tagadni un nākotni. Un tā sākās ar šiem vārdiem. Tad nu tiem, kas ir Kristu Jēzu, vairs nav nekādas pazudināšanas, jo dzīvības gara bauslība Kristu Jēzu tevi ir atsvabinājusi, atbrīvojusi no grēka un nāves bauslības. Jo ko bauslība nespēja, nevarīga būdama, būs miesas dēļ, to ir darījis Dievs sūtītam savu paša dēlu grēcīgās miesas veidā un grēka dēļ. Viņš grēku, kas bija miesā, pazudinājis uz nāvi, lai bauslības taisnība tiktu piepildīta mūsos, kas nedzīvojam vairs miesai, bet garam. Pāvils raksta tālāk šī pašā nodaļā. Jo jūs nesat saņēmuši verdzības garu, lai atkal Kristu bailēs, bet jūs esat saņēmuši dievbērnības garu, kas liek mums saukt Abba, Tēvs. Abba, Tēvs un svētais gars kopā ļauj mums staigāt un sekot Dievam caur šī atvieglotā, patīkamā, vieglā veidā. Lūksim, lai Dievs mums uz to palīdz. Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Mīļais Debesu Tēvs, mēs šodien pateicamies par Tavu vārdu, kas ir un paliek mūžīgā patiesība. Mēs pateicamies Tev galvenokārt par Jēzus Kristus vārdu, par Jēzu Kristu, kas ir vārds, patiesība un ceļš mums uz priekšu pie Tēva debesīs. Un mēs pateicamies, Jēzu, ka pirms Tu atšķīries, šķīries no šīs pasaules, Tu arī apsolīji mums palīgu, svēto garu, kas ir un būs pie mums mūžīgi. Un tamēr mēs lūdzam, Kungs, pildi mūs arī ar savu svēto garu, stiprini mūs savā vārdā, lai mēs patiesi sekojam un pielūdzam Tev patiesībā un garā. Un to mēs lūdzam, kā Jēzus Kristus mums ir mācījis to darīt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā, jo Tev pieder valstība, spēks un gods,
mūžīgi mūžos. Āmen. Un Dievs tas kungs, lai tevi svētī un pasargā, Dievs tas kungs, lai apgaismo savu svēto vaigu pār tevi un ir tev žēlīgs, Dievs tas kungs, lai paceļ savu svēto vaigu uz tevi un dod tev savu mieru.